Šo dienu krietnais sals vieši izmaiņas arī fermas ikdienā zemnieku saimniecībā Caunītes Veselavas pagastā. Rūpēs par vairāk nekā 700 lopiņu labsajūtu, no kurām 350 ir slaucamās govis, jādarbina papildus sildītāji, lai neaizsaltu ūdens piegāde. Galvenais ir ūdens šitādā laikā un kur gulēt sausums. Sausums un ūdens un barība. Tad jau nekāda problēma nav. Saimnieks RTV ziņām stāsta, papildus sildīšana noteikti palielinās elektrības rēķinu. Bet jau tagad maciņu pamatīgi ietekmē lobarības cenu kāpums vairāk nekā par 30%. Pēdējā gada laikā lopkopībā visvairāk augušas izmaksas tieši lobarībai, viskrasāk sojai un rapsim. Zemnieku saimniecībā Caunītes nepieciešams iegādāties pat 50% lobarību, tātad šajā pozīcijā izmaksas viņiem augušas visstraujāk. Pašiem sagatavot lobarību pietiekamā apjomā nav izdevies, jo trūcis kvalitatīvas tehnikas. Un šeit nākamais izmaksu pieaugums. Pirmkārt jau cenas augušas degvielai par vismaz 20% un rezerves daļām par aptuveni 15%. Tehnikai jābūt ļoti jaudīgai un ļoti kvalitatīvai. Un ja tas nav, ja, tad tu nevari īsā laikā savākt pietiekami daudz lobarības. Šeit mēs krītam iekšā, mēs arī zinām, ka tā ir mūsu vājā puse. Nu, risinām šo te jautājumu. Tikmēr piena iepirkuma cena gada laikā augusi vidēji par 15% un lai gan šobrīd sasniegusi vēsturiski augstāko atzīmi vidēji 34 centi par litru, daudzās saimniecībās tā joprojām nespēja sekt šobrīd augstās ražošanas izmaksas. RTV ziņām atzīst zemnieku saimas pārstāvis. Par rezultātā saimnieki neko īpaši nevar nopelnīt, jo viņiem sanāk labākai gadījumā arī strādāt pa nulēm. Agroresursu un ekonomikas institūta vadošā pētniece Ingūna Gulba RTV ziņām atklāja, Covid dēļ šobrīd pasaulē neviens nespēja prognozēt, kas notiks ar piena cenām turpmāk. Nav pamata cerēt, ka tuvākajā laikā, kādā pusgadā, pārtikas produktiem būtu gaidāmas cenu samazinājums būtiski. Visticamāk būs kāpums un viņš turpināsies. Katrā saimniecībā izmaksas gan ir atšķirīgas. Citam šobrīd vairāk jāmaksā par elektrību, vēl kāds pamazām saskaras jau ar darba algu pieaugumu. Tikmēr Caunītēs RTV ziņām uzsver šādas krīzes ikreiz iezīmē Latvijas piensaimniecības galveno problēmu. Tā pamat problēma ir tā, ka nu, zemnieki negrib apvienoties. Principā vainīgi daļēji esam mēs paši, jo mēs esam sašķelti, mums nav vienotas organizācijas, no kooperatīva, teiksim, pilnīgi Baltijas valstīs, nu, es domāju, divi kooperatīvi Baltijas valstīs visās trijās, vai ne, tas būtu pilnīgi pietiekami. Pieniniekiem vajadzīgi kooperācija, jo katrs mazais Latvijas ražotājs ir tik maziņš putekliņš uz pasaules piena kartas tirzniecības, ka viņš neko nevar izdarīt. Zemniekiem ir jāapvienojās kooperatīvā, lai viņi nodotu lielākus pienus un arī piena pārstrādātājiem kaut kādā mērā būtu jākļūst lielākiem, apjomīgākiem, lai varētu atkal tirgot pasaules tirgos. Zemnieku saimā stāsta, piensaimnieku kooperatīva dažādos Latvijas reģistros netrūkst, taču tie pārsvarā darbojas kā starpnieki, pienu iepērkot un pārdodot tālāk, nevis aizstāvot piensaimnieku intereses. Mums ir arī Eiropas saimnieba, manuprāt, pat vienīgais tāds starpvalstu, starptautiskais kooperatīvs, ja, sadarbībā ar Igauņu ēpimu, ja, izveidojies. Nu, paskatīsimies, kā viņš strādās nākamos gadus, ja, un, domāju, arī citi kooperatīvi, tad varbūt arī pieņems kādus tēmumus, vai nu tur pievienoties, vai kaut ko savu vēl izveidot. Piensaimniecībā iesaistītie atzīst krīzes un dažādu izmaksu krasas svārstības ikreiz nozarē strādājošos mudina pārvērtēt nākotnes plānus. Kāds šo laiku neiztur un saimniecība arī likvidē, tikmēr cits saredz iespējas un ganāmpulku pat paplašina. Lauri Jansone, Reinis Žegariņš, RTV.